10. Februāris 2018. gads. Esam Liepājas Olimpiskajā centrā. Un pēc dažām minūtēm vai dažām sekundēm sāksies Elvi Florbola līgas spēle starp Kuršu Ekovalis un Kocēnu Rubeni. Krūms pārdomāja, nedevās pēc šīs iespējams mirušās bumbiņas, devās uzreiz nomainīties. Siliņš vienatnē. Un ha-ha-ha! Gins Siliņš, pats Gins Siliņš izgājienā. Nomānīja vārtsargu, nomānīja visu aizsardzību. Pieredzes bagātais Gins Siliņš, Liepājas komandas, gribēja teikt veterāns. Nē, es tā nesaukšu Gins Siliņš par veterānu. Un vārtu gūmas tātad 8. Minūtē. Liepājnieku uzbrukumā. Un šeit puš! Vārti! Atstāju Kocēnu Rubens spēlētāji nepiesektu Liepājnieku 4. Numuru Raiti Bušu, kurš no nūjas nērtās puses panāk jau 2-0. Raitim Bušam 5. Gūtie vārti šajā sezonā. Siltu, bet mulsina visticamāk blakse. Un vārti! Kas par golu, kas par Klameri izpildījumā. Kas par skaistu golu Kasparam Klameram. Tiek, ka tuvēja augšējā stūrī. Dējie mači bija 20. Janvārī. Tāds laiciņš ir pagājis. Un 4-0. Kaut kas neticams mums te notiek. Pirmajā trešdaļā nu izskatās, ka varbūt būs pat vārtsarga maiņa. Es tā ar vienu acu skatos. Liepājas Olimpisko centru manēžu, kura drīzumā atvērsies. Pēc tāds pusoficiālas informācijas. 5-0! 5-0! Gins Siliņš. Ļoti pavirši atkal nospēlēja aizsardzībā Rubeni. Jau aizskriet Gintam Siliņam. Krūmam, tālāk Devits. Nesteidzīgi Liepājnieki uzsākuši šo vairākumu izspēli. Un vārti! Šis nesteidzīgums bija manīgs. Tik takto un 6-0. Jau otrā perioda pirmajā minūtē. Redzam, Devits iedeva atpakaļ iespēli. Divreiz saspēlējās un viens pats Ingars Jansons vārtu priekšā. Mainiet mazākumā uzrukuma zonā. Nu, redzam, ļoti augstasinīgi. Nospēlēja 87. Numurs. Un tā beidzot. Uz brīdi tiešām Liepājnieks spēlēja diezgan sekmīgi svētiskajā mazākumā. Arvi Saniņš viens pats tur centās kontrolēt bumbiņu. Šī augstu lēkājošā bumbiņu sliktenis palika laukumā un Freimans. Būs piespēle? Jā! Un vārti! Ingars Jansons labi nospēlē. Nu, liela dēva panākumam bija, protams, 91. Numuram Liepājnieku sastāvā. Nu, jā, savai vienībai neuzmirkli atslābināties. Turpina pieprasīt augstu koncentrēšanās spēju. Līdz pat pēdējai minūtei, bet Rubeni gūst savus otros vārtus šajā spēlē un panāk 2-7. Samazina nedaudz rezultātu starpību. Tas adresāti nesasniedz. Un vārti! Tomēr panāk. Rezultātu 3-7. Bet nu tā kā šis ir lielais skaits, ka es vairākums no šis 11 sekundes būs jāsēž. Jau pieminēju, kad Liepājnieki dosies uz ogri, spēlēs pat ogri slūkiem. Un vēl vien gūtie vārti. Thank you.
panāk 7-4. Nu, nezinu, vai spēs 3 vārdu deficītu. Un viss. Šis mačs ir noslēdzies. Atliek mums uzzināt vēl tikai šīs cīņas labākos spēlētājus.